Lietus vai saule, dubļi vai putekļi – absolūti vienalga. Latviešiem tieši motociklu rūkoņa uzdzena nevaldām vēlmi baudīt jebkādas motokrosa sacensības. Šī brīža paudze uzauga redzot Kristera, Sērģa un Artara Asmaņa panākumus motokrosa trasēs. Plakusvaiģa specifika nav mainījusies. Par čempionu var kļūt tikai ekipāža ar bezbailīgu startu un izciliem labajiem pagriezieniem. Te lielākā atbildība gulstas uz kantātāju pleciem. Tieši pēc vēl neredzētā ātrajiem un efektīgajiem pagriezieniem latvieti Kaspars Stupeli sauc par labāko kantātāju pasaulē. Viņa fiziskās spējas ir neatkārtojamas. Pat pēc pusstundas sacensību režīmā Stupelis atslēgas vietās savas prasmes nezaudē. Kaspars Stupelis – Latvijas labākais blakusvaiģu kantētājs. Karjerā trīs reizes kļuvis par pasaules čempionu, bet piecreiz bijis otrais. Šogad Kaspars Stupelis aizvadīja savu 325. Sacīksti pasaules čempionātos. Blakusvaiģu motokros labais līkums ir viens no grūtākajiem šajā sporta veidā. Daudzi domā, ka viss pamats spēks ir rokās, bet tā nebūtu nav. Ķermenim stiprākā daļa ir kājas, un no kājām arī daudz, kas ir atkarīgs. Tuvojoties pie labā līkuma ir bremzēšanās. Tajā brīdī kantētājs stāv vēl taisnā pozīcijā. Tiklīdz nāk tuvāk labajam līkumam, tev ir jāmēģinā virzīt savus ķermenis līganā ātrumā pa labi. Un tieši iebraukšanas brīdī tev ir jābūt maksimāli izkārušam savu ķermeni uz labo pusi. Tā ir saucamā centrabeidze. Jo tu vairāk izkantēsi, jo blakusvaiģis necelsies tik augstu. Pa taisni braucot, tu stāvi vienkāršā pozīcijā, un kas ir svarīgi, kad labā roka ir šādi, nevis šādi. Ejot uz labo līkumu, pirmais, ko tu ieliec labajā stūrītī, ir labo kāju, lai viņa varētu izgriezties un izlocīties. Tiklīdz tu ieliec labajā stūrī labo kāju, tā arī šai rokai mainās pozīcija, sagriežot roku. Kreisā roka vēl uz pašu līkumu ejot, tu nemaini to. Tiklīdz jau ir līkuma pati ieeja, kreiso roku aizķerē šī blakusvaiģa spārna. To ar abām rokām tā kā turies, bet vienas no svarīgākajām turēšanās pozīcijām ir kreisā kāja, kas ir aizāķētājs šīs dugas, un ar viņu arī tiek diezgan stipri tiek turēts savs augums. Vēl tālāk, ja mēs gribam izdarīt šo visu pasākumu, tad var arī atlaist kreiso roku un nolikt pašu galvu lejā. Tā jau tu esi gandrīz vai, nevis gandrīz vai, bet esi paralēli zemē. Atpakaļ grūtāk ir mazliet tikt, bet tiklīdz braucējs sāk dot gāzi. Tā ir mazliet tāda inerce, ar kuru var pierauties atpakaļ. Līkums ir, tā teikt, vidusdaļā, braucējs dod gāzi, mocis, tā teikt, sācis safrēzēties, un tad to kreiso roku nāca atpakaļ, velc priekšējo ratu pa labi. Arī nevar būt tā, ka tu velc viņu pārāk ātri vai pārāk stipri un pārāk maigi turi. Tās ir visas sajūtas, kas ir jājūt, un tajā brīdī, kad līkums iet uz beigām, tu lēnā garā celies augšā, un maksimāli ātri atkal mēģina būt pie aizmugurējā rata, lai mocim ir saķeri un viņš varētu virzīties ar pēc iespējas lielāku ātrumu uz priekšu.